Iznācis profesionālā lauksaimniecības nozares žurnāla Agrotops oktobra numurs. Tajā lasiet. Pirmās akvitāņu šķirnes govis Latvijā ievestas tikai pērn. Kas raksturīgs šīs šķirnes govīm un kā tās iejūtas mūsu platuma grādos? Pēdējo ziemu izraisītie mizas bojājumi veicinājuši dažādu slimību izplatību augļu dārzos. Tostarp šogad daudz viet redzam koki ar it kā sudrabotām lapām. Gulbens novada Litenē veiktais pētījums parāda, cik svarīgi atbalsta maksājums par buferjoslu ierīkošanu paredzēt visā Latvijas teritorijā, ne tikai vides jūtīgajās platībās. Latvijas Lauksaimniecības universitātes mācību un pētījumu saimniecībā Vecauds ierīkots praktisks demonstrējums par jaundzimušu teļu dažādām barošanas metodēm. Saldus novada Kursīšu pagasta Sieku Lagati 3 traktori un pašgājēju miglotājs aprīkot ar GPS vadītu automātiskās stūrēšanas sistēmu, kas palīdz ietaupīt degvielu un uzlabo augsnes apstrādes kvalitāti. Lietuvā ķedaiņu pusē ūdens ir ne tikai vagās, bet arī dobēs, tomēr raža būs laba. Dārzeņi, kas audzēti pēc eko-agro kvalitātes schēmas, padevušies arī tik lietainā vasarā kā šogad. Tas viss un vēl daudz kas cits noderīgs. Agrotopa oktobra numurā. Žurnāls Agrotops katram zemniekam un lauku uzņēmējam.